Cēnikā. Vēcgauja, Gauja, Makšķinieks pots. Tāpat mājas tu. Es no Dobeles esmu, tā kā ceļojumā tas atbrauc kaut kas jauns. Cits Latvijas gals. Neiebrauc ūdeni. Loģumīs no rīta. Te jau ir tā vieta. Arī mēģināt pārpeldēt. Reku viens esi džungīt. Redzi? Bet tad tu peldi un tu attopies. Tu tik tālu, tad tev jāskrien tur atpakaļ. Un tad jāpeld vēlreiz. Te es īstenībā braucu Carnikavā BMX trasīties atnicības. Nē, Carnikavā neesmu braucis nereiz. Jelgava, Valmiera. Es jau baigi maz pabraucu to BMX. Tad man ir uzlika uz šosejas. Uz šosejas gan Emīls, gan Toms ir joprojām. Abi ir spēka gados, kaut gan Emīls atzīst, ka pēc Covid izslimošanas šobrīd spēka pietrūkst. Tas gan neatbrīvo no treniņiem. 3 līdz 5 stundu treniņu uz riteņa viņiem ir ikdiena. Garākie no tiem 230-240 km gari. Tie apjomu treniņi ir, kā saka, varbūt morāli grūtākie, ne fiziski grūtākie. Dibenam grūtākie. Jā, izturība jau mums ir. Tā kā intensīvie treniņi ir vienmēr grūtākie. Apmēram 3-4 stundas, ka ritīgi ir sevi jāizliek ar visādiem saucamajiem on-off intervāliem. Pa visu, miers, pa visu un tā visu laiku. Emīls paņems kafiju? Nē, es kafiju neņemšu, koliņu ņemšu un bulciņus. Biespienu maizīti? Jā. Kaikāji. Sāp, jā. Jūt. Es zinu, ka man viņas tik augstas braucot tev, ka es mēģinu viņas iesildīt. Tūlīt viens nāk pusdienlaiks. Tāpat kā īstās darbvietās. Labāk paskaties, kas izvēlās kolu un kas atbalsts savējos. Ar mīlestību no Kuldīgas, nu, Kristam par godu. Jā. Kuldīznieks Krists Neilāns un Toms Skujiņš ir Latvijas riteņbraukšanas federācijas izvēle dalībai Tokijas olimpiskajās spēlēs. Emīls par to nebēdā, bet kādam mazam dobelniekam gan var sanākt vilšanās. Atsūtīja tikko viena mamma, bērns uztaisīs. Tā jau zin kā gribētos olimpiādi braukt, bet jāstās jau objektīvi ir. Tur tāds kalns, ko es tur reāli darīšu. Otro sezonu Toms un Emīls startē vienā no pasaules spēcīgākajām komandām Trek Segafredo. Taču tikai šopavasar tās formā nobrauca pirmo sacīksti kopā. Tas ir normāli, jo dažkārt vienas komandas sastāvi piedalās 3 sacensībās vienlaikus. Turklāt Emīls ir sprinteris, bet Toms izturības braucējs, kas labāku rezultātu var sasniegt kalnos. Jautājums, cik daudz pats sportists var ietekmēt sava sacensību kalendāra izveidi, ja neesi komandas pirmā izvēle cīņā par uzvarām. Mūsu komanda ir atsaucīga, un ja tu viņiem pasaki, jau klausies šito točas negribu braukt, tad viņi arī tev neliks, jo loģiski, ka braucējiem vajag arī būt motivācijai, lai viņš tajā sacensībās kaut ko izdarīt, nevis tikai tīri tā, ka viņi uzliek start atskaits pēc. Man īstenībā salika kalendāru tādu, kādu es prasīju. Tagad skaitās, kad es esmu... Vai, Otrais gads tikai, re? Toms Skujiņš 4. Gadu pēc kārtas visticamāk startēs Tour de France. Tā finiša plānots tikai nedēļu pirms starta Tokijā. Tomēr viņa pieredze rāda, ka uzreiz pēc tūres viņš ir labā formā. Faktiski tāpēc viņš izlēma startēt Tour de France nevis Giro. Tikmēr Emīls apzināti nepiedalīsies nevienā no 3 lielajām tūrēm un centīsies labāko formu sasniegt uz rudens viendienas sacensībām, jo īpaši pasaules čempionātu septembrī Beļģijā. Vienkārši tā trase ir ļoti parocīga visiem mums trijiem. Un es domāju, ka šis ir tas gads, kad mums ir jākoncentrējās uz to pasaules čempionātu, jo kaut vai es nejutīšos stop formā, nu nebūšu labākais, es varēšu tajā trasē super palīdzēt Tomam, ja viņš, kā mums vajadzētu tiem mums trijiem vai gatavoties uz to pasaules čempionātu, un es domāju, ka mēs kaut ko varētu parādīt. Toms Trek Segafredo komandā pilda kapteiņa funkcijas. Tā ir ļoti interesanta un nozīmīga loma, pieņemot taktiskos lēmumus sacensību laikā. Pirmkārt, jābūt pietiekami stipram, lai būtu tuvu galvenajiem notikumiem. Otrkārt, jābūt mierīgam, treškārt, izlēmīgam. Man būtu grūti būt kapteiņam, jo kaut kas nedarīt kaut ko kā vajag, es jau būtu pa gaisu. Bet Toms ir tā kā mierīgs un tādam arī vajag būt kapteiņam, kurš ir ļoti nosvērts.
sprinteris nevarētu būt kapteins, tas ir vairāk kā skaidrs. Tur pusi komanda jau būtu pakausdavījusi. Parasti jau to, kas paliek sacensību dienā uz lauku, tā teikt, to baigi cilvēki neņem pie sirds. Bieži vien nav jau svarīgi tieši pilnīgi precīzi pareizo lēmumu pieņemt vienu lēmumu, lai tik tiešām arī kaut kas notiktu. Slikts plāns ir labāks kā nekāds plāns. Bieži vien īstenībā liekas, ka Latvijā tas trūkst. Diemžēl. Visi raustās uz vienu otru pusi un bez plāna mēģina kaut ko izdarīt. Tad nekas nenotiek. Bet ja tas plāns būtu kaut vai nevis pats labākais, bet kaut cik labs, tad lietas attīstītos un to plānu varētu, protams, pieregulēt. Bet ja pilnīgi nekāda plāna nav, nekāda mērķa, tad ir diezgan švaki.